Mums izdevās vakar novērst lielu nelaimi. Tā februāra sākumā teica Jēkabpils policijas priekšniece, tikai pateicoties ātrai rīcībai izdevās novērst jaunas sievietes sakropļošanu vai nāvi. Dienā, kad beidzās tiesas noteiktais tuvošanās aizliegums, varmāka pie viņas ieradās ar nazi. Sieviete izglābās, aizturētais uzbruka policistam, izdemolēja izolātoru un savainoja sevi. Aizliegumu tuvoties atcēla Zemgales rajona tiesas tiesnesis Valdis Muižnieks. Viņš to pamatoja ar cietušās teikto, ka viņa vairs nejūtas apdraudēta. Pārbaudē secināts, ka tiesnesis rīkojies formāli. Šo lietu kategorija ir specifika, ka nedrīkst ticēt upurim, kurš saka, ka viss ir kārtībā. Ir jāredz, ir jāzina upura psiholoģija, ir jāredz viens solis tālāk un jāvērtē visi apstākļi, un tas nebija izdarīts. Piemēram, bija gan informācija par kriminālu procesiem, gan bija informācija, ka tas nav pirmais gadījums, ka tā ir bijusi sistemātiska vardarbība. Bija nodarīti miesas bojājumi iepriekš cietušajā, bija probācijas dienesta psiholoģiskais izvērtējums varmākam sniegtais. Ja? Un tad to visu vajadzēja salikt kopā un tomēr vērtēt visu kopā, nevis formāli pateikt, kad viņa pati atsauc un tāpēc ir jāatceļ tas. Jau novembrī pēc Leona Rusiņa lietas Tieslietu padome tiesnešiem izplatīja atzinumu, kā skatīt šādas lietas, ir izstrādāta metodoloģija. Un izskatās, ka tiesnesis nebija vispār iepazinies ar to ziņojumu, darba grupas ziņojumu, un praktiski bija ignorējis visu to, ko mēs bijām tur pateikuši, kas metodoloģiski tādā lietu kategorijā bija jādara. No tiesneša ir atkarīga cilvēka dzīve, dzīvība. Konstatēts, ka tiesnesim Muižniekam pietrūkst profesionālās zināšanas, viņam tās jāiegūst un jādodas uz ārkārtas tiesnešu kvalifikācijas pārbaudi. Ja arī atkārtotā pārbaudē būs robi zināšanās, Muižnieks var zaudēt amatu. Tomēr šis esot individuāls gadījums, nevis sistēma, jo pašlaik lietas par pagaidu aizsardzību tiek skatītas ļoti daudz. Mūsu sabiedrībā ir nenormāls vardarbības apjoms. Mums gada laikā kaut kur pāri pa 2000 pieteikumu ir pagaidu aizsardzību pret vardarbību, kas uz Latvijas mērogu tas ir nenormāls cipars. Tiesa nepilnīgi visi šie lūgumi ir pamatoti. Ir pāri, kas pagaidu aizsardzību izmanto, lai ieriebtu otram. Taču lielākajā daļā gadījumu tiešām ir izteikti draudi veselībai vai dzīvībai. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.